Ļoti cienījamā veselības ministrs kundze, ļoti cienījamā kultūras ministrs kundze, ekscelences, magnificents, ļoti cienījamās dāmas, godājumie kungi, draugi un citādi domājušie. Labvakar, Rīgas Tradiņu universitāte Saulā. Man ir tiešām patiesi prieks jūs sveikt šeit mums ļoti nozīmīgā un ilgaidītā pasākumā Rīgas Tradiņu universitātes ērģeļa ieskandināšanas koncertā. Man sauc Jānis Gardovskis, un kas nezinu, esmu Rīgas Tradiņu universitātes rektors, tā es programmā nepiedalīšos, bet dažas vārdas gribētu sākumā teikt. Un stāsts būs par to ļoti īs, kā mēs pie šī te lieliskā instrumenta tikām, jo stāsts sākas ar periodu 8.–9. Gads, kad tika būvēta šī lieliskā aula. 9. Gada pavasarī mēs ieskandinājam aulu, un mums izdevās tajā laikā aulas iepirkuma procesā ieplānot arī Steinway flīģeli, kas bija viens no pirmajām Latvijā profesionāliem ļoti labiem instrumentiem. Bet pēc tam nāca bargie gadi, krīzes gadi, un, protams, runāt par kaut kādu citu instrumenta iegādi nevarēja, jo, kā jūs paši zināt, tad resursi tika visur samazināti. Bet doma par to, ka aula bez ērģelēm nav īsta aula, mūs nepameta, un universitātes spēkam un finanšu varēšanai pieaugot, tātad gadu apakaļ mēs sākām domāt par to, ka tomēr beidzot šo ideju mums vajadzētu realizēt, un mēs uzrunājām mūsu profesors, students, mūsu darbiniekus un atbalstītājus, un gadu gāja akcija atbalstam šī ērģeļa iegādēja, un kā jūs redzējāt, vairāk kā 90 dažādi atbalstītāji, gan privāti personas, gan arī mūsu draugi, radnieciskie uzņēmumi atbalstīja šo pasākumu. Un beigās Rīgas Tradiņu universitāte pielika to nelielo summu tur klāt, un beigās sanāca apaļa summa, lai varētu nopirkt šo lielisko instrumentu, kas, nu es neesmu profesionāls, bet profesionāli saka, ka viņš ir tiešām diezgan ekscelents, viņam ir 3 manuāli, 54 reģistri, un unikalitāte ir caur to, ka instruments ir tāds, ka uz viņu var spēlēt sākot no baroka līdz mūsdienu ērģeļu muzikai. Tātad 4 dažādu faktiski ērģeļu apkopojums vienā instrumentā. Nu un ņemot vērā, ka instruments ir unikāls, arī šodien izpildītāji un koncerts būs unikāls, ērģelnieca pasaules slavena latviete, Iveta Apkalna un Nacionālais simfoniskais orķestrs Gunti Kuzmas vadībā šodien jums sniegs ērģeļa ieskandināšanas koncertu. Laipni aicināsim māksliniekus. Paldies!
Thank you.